Baiba Ārente. Labdien! Es aizgāju pie okulista, lai trešai acī brilles dot. Tas izmērīja dioptrijas un aizsūtīja mani prom. Es aizgāju uz viesturdārzu un lasīju tur avīzes. Kad salasīju avīzes, tad pati aizgāju prom. Vai neredzi tu mani suns, vai tikai izliecies? Vai apgrauzīs manu dzīvi, vai tikai kaulus prasīs? Bez brillēm lasīt nevar, un avīzes tiek sunim. Tas sēž uz manām avīzēm un nekrologus lasa. Kad sauc šurp, tas aiziet prom, uz parku staigāt viens. Tam ir tur dažas kucītes, kas apakšā tam lien. Jūris Baltečs. Baltečs. Tomēr či. Tā runā, ka izcila māksla veidojas stāstot par lietām, kuras kaut kur iekšā rada spēcīgas sajūtas. Vecrīgās sitiens pa seju no tā skūtā rižika. O jā, to gan es jūtu, ka vaiga gaļa iespiežas zobos, un es pēkšņi pat negribot pagriežos pa labi. Pēkšņi jūtu, kā no manis kā spoks izskrien līdzsvars, rokas zemē iespiežu, kaut izdotos to sameklēt. Viss sākās, kad parunāju ar to meiču, kas stāvēja šim blakus. 90, 60, 90 colos, man prieks, ka es ar viņu nekāvos. Stilīgie amerikāņu latvieši, kuri pa pusē tic, ka McDonald's ir restorāns, pa pusē vēlas atlaist saimu. Te nebūs mani draugi. Te nebūs daudziem draugi. Un tas ir labi, jo tā mēs tiekam tuvāk īstajiem. Ar draugiem kā ar idejām ir jāturās pie īstajām. Kaut arī trūkst man tagad zobi, es smēšu paprasīt. Skolotāji, kādēļ mīnus reiz plus? Visi klases sasmējās, it kā zinātu, ko nozīmē to paprasīt. It kā zinātu, ko nozīmē to paprasīt. Kurš gan Albertam ticēja, ka laiks ir relatīvs, izņemot līdz brīdim, kad iekāpa listā kopā ar kādu, ko sveicinās, bet tikai dažreiz. Kad katra sekunde šķiet kā 2 sekundes, un kad neīsts smaids un sarunas par to, cik laiciņš šodien ārā foršs, vai ne? Visi stāv un smaida, kaut gan iekšā tikai būtu noticis, ja nāktos uzbraukt vēl stāv augstāk. Un tomēr, Alberts iekļuva vēsturē. Ne jau tādēļ, ka viņa draugiem būtu bijis laba atmiņa, bet jau neklausījās tos, kas teica, vajadzīgs ir tests lietu tālāk, jo neklausījās tos, kas teica, vajag būt dzejniekam, lai būtu te. Kamais Egīls. Pēc, ja? Labvakar. Meitenei, vēsts paliek man, lai tagad mana balss skan. Es cerētu, ja varētu, meiteni paturētu. Tik dēļ tevis varu pieraugt, skaļi bļaut, sev domās šaut. Tev vārdu skaļi saukt, vēlos pie tevis braukt. Tik ar tevi varu ķīvēties un mīlēties, runāties un skūpstīties. Uz mutes līst, lai tik mani neienīst. Vēlos mīlēt un sev skaistu nākotni zīlēt. Vēl aizvien jūtu un vēlos skūpstu. Var roku man sniegt, nevajag to liekt, kā gribas kliegt. Nevajag huņu skrūvēt, sienu mūrēt, labāk skaisti lūrēt, ļauj man roku tavu turēt. Sviestu un īstu, pie tevis līstu. Patīk man viņa, vajadzīga ziņa. Varu matus plēst, bet negribas no sirds tevi dzēst. Mana sirds ir izmisusi, tagad arī nosprāgusi. Raud, tā ilgi klusi, kamēr tev tavi tusi. Man žēl, ka jūtas tavējās ir pazudušas, domas manējās izmisušas. Man patīk būt ar meiteni vienu, vēlos katru dienu. Tavus skūpstus, maidus lācus, tavus kūšu galus, visu tevi gribu just. Tik tevis var kust, kas te kust, ne jau par to tagad smējam, katrs uz citu pusējam. Tagad man skats lejā un runāja dzejā, jo grūti man lūkot tevi sejā, vēlos aicināt tevi mūžīgā dejā. Zieds manējais, es ēču savējais, trešais labējais, kreisais malējais. Tu saki savējais, sāp, es saku sāp, tur sirdī kaut kas dur. Cenšos būt laimīgs, bet jūtos vainīgs. Nevaru būt smaidīgs, jo prom vajag skriet, varas man ciet. Mūsu saule riet. Rīts nepienākt var, bet vajag vēl tevi skart. Saku tā un ej prom smaidā platā, bet filtotā vai īstā. Silts vakars, dzeru kafiju, nezinu kāds sakars.
jo to dzert nemēdzu. Citiem tā nedarīt pamācu. Protams, nē, jo gan kāpē, kādu mācīt, turpinu stāstīt. Tev uzpīpēju, piesmēķēju cigareti, paņem pašu veidotu tabureti, domāju, kas es esmu, kas tā par iedvesmu. Beidzot manas domas prom no manas fejas. Galvā nav vairs vecās dejas un visas tās sejas. Saplāsta ir mūsu vāze, tev kārtējā glāze, a man galvā kāda frāze. Tie, kas man nenāk līdzi, paliek man aizmugurē, un es kāpju uz augšu, un paceltu galvu eju uz priekšu, un veco nastu līdzi nestiepšu, un tevi vairs atpakaļ nesaukšu. Afu Ramons. Šī pirmā reize. Dzīve jau man paņemt iekšā. Es esmu vainīgs. Labi, iepazīstiet mani caur rindām. Aizturēt elpu, aizmirst par elpu, sēdēt uz kaudzes un apjēgt. Neesmu nodraudzis, arī pirmās raudzes. Mans ģīmis, skumji mākts, bet ja jau sākts un pie mērķa nenonākts, tad vismaz vākts, ceļamaizē krāts. Šīs rindas rakstu afektā, kaut spētu pārvērst efektā. Tādēļ metu spirtu pie malas un lienu laukā no alas. Šis spožums un posts par daudz bija kosts. Tā nu centos dzīvi savā labā pakārtot, vēl jau vairāk sakārot, lai gan tur, kur tiku, ilgi tomēr nepaliku. Strādāju veikalā, bija tur purns, kur skaitījās boss, vārdā Ross, kaut spēlētu ķegļus ar viņa galvu hallē tos. Paldies, Burvels, ka tika noskriet šis kross. Vēl tur bija meitene, kas pēc skata tīri jauka, bet izrādās, ka mauka, jo, kad sniedzu maigumu, tā neatbild uz lūgumu. Sirds pārpuls man ar rūgtumu. Neesi muļķis un neieķīlā visu, ko sasniedz karā un mīlā. Tas ir kā ciemos pie krokodila, kas dzīvo Nīlā. Darbs ir beidzies, kur tu steidzies, mājas, mans pamats un kājas, vieta, kur problēmas stājas un labi klājas. Pa ceļam kāds laupītais maskā, tēmēs tobur manās krūtīs. Lodi mani kapā sūtīs, daudz ātrāk kā lapas skar zemi, kad vējš nopūtīs. Ja tu baidies, labāk laidies, ar vārdiem viņu izģērbi kailu, jo trūk šim svarīgu failu, podā, kur jau tā pamazāk dāju. Tad vēl bija jaunais gads, kad valstī valda krīze un bats, lai gan kurš ir vainīgs, ja kastei atrasts maza bērna līķis, māte sirdī iedot spīķis, aizaugt tā kā piemājas dīķis. Kalni un lejas, mūsu īstās sejas, trūkst šeit labas idejas, kā izkļūt pie tās izejas. Viņš, kurš noraugās no augšas, noskatās, tik smejas. Variants, nē, tas nebūs kāns, bet gan galapāns, kas kā balsta vans, tālūk. Minu mīklas, meditēju, skrienu, dzeru tēju, manas dūres, divas fūres, kurām sēžu pie stūres. Kas pie vēlna? Šī saule būs melna kā olgliču dēlna. Savu viedokli atklāti paudu par to, ka nekrist ceļos par baudu un nepārdot sevi par naudu. Tik daudz domu audu, saņemu vēl vienu graudu, to nebūs redzēt kā raudu, kad saņemu draudu. Vai tādēļ tu kokā kāpi, lai aizmirstu sāpi? Tik vēlos, lai zini, ja liktene lāpi un 10. trāpi, tad tur augšā nebūs draugi, tik augi un gardi augļi. Silvija. Labvakar. Tu pielūdzi to mākoni virs galvas, zildūkano, kas nu tev pāri līst. Tu manu garu mīlot miesu alki un domājies ar to, ko ieguvis. Zildūkanais, 100 sīkās lāsēs šķaidīts, vēl netvarams un vesels pacelsies, un redzēs, cik tu nožēlojams stāvi zem tukšās debesis, salījis un viens. Nākamais. Es sniegam pēdējam pirms nokušanas vēl piedot lūdzu. Piedot pašam sev. Tā naivo baltumu bez izlikšanās un tīrību, ko neatceros sen, bet nepiedos tas. Melnēdams vēl raudās, līdz kādu dienu viss izsīks asarās, un tad neviens ne pārmetīs, ne jautās, kāpēc un vispār vai ir bijis tas.
Tas ceļš, pa kuru nācām, bija tik tumšs un mazliet bail no stiklacainā loga. Es neskatīšos turp, tik dod man roku. Ir mīla narkotiska, pie tās pierod. Mans patvērums zem tavas sapņas loga, un tavas ilgas ir mans pienākums. No rīta kailais loks ir smalkos ziedos. Kas naktis ēst, tos vai stādījis? Tu izbrīnējies, saki, balts ir viss. Es smaidu, es to sajūtu jau naktī. Plauks leduspuķēs mūsu dziedonis. Tas nozīmē, ka mums ir tapis piedots.